Otro dienu pēc kārtas Hurbats savā laukumā uzņems Kaunas City. Nebija spēkam vairs Hurbatam atspēlēties, likvidēt lielo deficītu. Jāsaka, diezgan likumsakarīgs zaudējums ar 3-5. Tagad metiens atnāks ir rīp un rīp ir vārtos. Jākaps Siliņš 1-0. Nu, teicam, Dāvis Strop iegājas zonā pa labo malu. Mētniec atlēkusi Rīpa un tālāk jau Siliņš. Jekīmovs. Galkin mētniec Ozoliņam izdodas tur pamainīt Rīpas trajektoriju. Tomēr tā lido garām vārtiem. Mickevičs kreisajā malā. Mickevičs vārti realizēts vairākums 2-0. Precīzs plaukts mētiens padodas Arturam Mickevičam 8. Vārti šajā sezonā. Cīņā viņš tur ar Ivaščenko. Mētiens no zilās līnijas atlēks ir Rīpu vārtu priekšā pēc Greko mētiena. Šiškins Kaspars saspēle pietrūks gan noslēdzošā mētiena. Tagad mētiens seko Rīpa ir vārtos trešo reizi. Matīs Bīriņš trāpa devītniekā un panāk jau 3-0. Jā, Kauņai šis te īsais soliņš, tikai 3 maiņas. Nu, arī tās atstāja iespaidu pavisam noteikti uz komandas sniegumu spēlēt otro dienu pēc kārtas, bet kamēr par to stāstu, tikmēr Kauņu vienu rīpā atspēlē. Viens pats vārtu priekšā komandas kapteiņas Luks Žukauskas. Centiem nogādāt Rīpu pretinieku vārtu priekšā cieši neveiksmi. Tagad Žukauskas pret uzbrukumā. Emīlam Ginteram vēl pusminūti jāpavada uz noraidīto soliņu. Metiens un tvēriens ar Ginto Milbergs pārliecinās. Pirms tam uzspēlēs arī Polijā, arī Slovākijā, arī Zviedrijā. Ziemeļamerikā tagad mazākumā, iespēja mazākumā vārtē. Nu, tieši iztaskot skaidriskajam mazākumam izdodas Hurbatam atjauno 3 vārtu pārsvaru. Nu jā, šie te pieminētie daudziem leģionāri Kauņas komandai. Nu, piemēram, tagad iespēja un Rīpa ir vārtos. 5-1. Rīpa lido garām mērķim, garām vārtiem. Cīņa tagad par kopējā laukuma apmales. Iegūst Piškins. Piškins dodas pret uzbrukumā. Piespēl Cipros, metiens vārtē. Renārs Cipros 6-1. Mēģinājums nomainīt malas. Mēģinājums atrast Jekīmo tālajā flangā. Tagad pret uzbrukums. Vilbergs atvaira un tagad arī izdodas piespiest Rīpu ar Ginto Milbergam. Nu, Benžus meta tuvajā stūrī, bet paredzēja šādu manevru no pretinieka Milberga. Livšits mazākumā panāks Rīpa, tur Latusāns pieslēdzis. Livšits gan pats dodas uz vārtu priekšu. Garām lido Rīpa. Mahačs to savāc nomainīt mala. Mahalas metiens un Rīpa ir vārtos. Realizēts skailiskais vairākums. Nē, tā augstumā vārtsargam padots metiens Ondržējam Mahalam. Un arī 14. Vārts šajā sezonā gūstā Mahala. 20 sekundes skailiskajā vairākumā Hurbatam. Galkins dežūrē uz zilās līnijas. Atrod viņš Jekīmo. Saņem iespēlu atpakaļ Galkins. Saspēle Mickevičs metiens un šeit atstāja vārti savu vietu. Bet arī ar šādiem individuāli spēcīgiem uzbrucējiem nepietiek, lai pieveiktu Hurbatu. Ir divas dienas pēc kārtas. Tagad teicam tālā piespēle Mickevičs izgaisies pret viens un neizdodas viņam pārspēt Petuļu. Gribēja raidīt Rīpu starp kaisargiem. Tagad jau uzbrukums otrā virzienā Žukauskas. Pretinieku spēlētājs Žukauskas pret uzbrukumā metiens vārti.
precīzs metiens tālajā apakšējā stūrī. Atkal Kauņas līderu virknējums, atkal pirmā mājaņa. Atkal komandas kapteiņs Lukšs Žukauskis. Pacietīgi uzmanīga spēle. Noturēts pārsvars, nu te gan rada draudus. Kurbans svin uzvaru savā laukumā 6-3. Izdodas Kurbanam pieveikt Kauņu.